apgriezt un pārgriezt un izgriezt. Kaut kur jāatrod mīlestība sevis dēļ. Jāļauj notikt, jāiet pakaļ, jāuzticas, jāatklāj, ka būšu tur, tad sapratīšu, ka aizstūrēt prom no sēkļa sevis dēļ ir vērts. Man nevajag nekādu vainu par drupām. Es vienkārši neeju tur un neskatos. Es eju augšā, skatos, raudu gauži, tiešām gauži. Kas notiek? Avots mani atbrīvo. Es elpoju un dzīvoju. Vajag aizlidot līdz galam vienmēr. Kamols, kamolēns, domās, kaklā, maisos, katlos, rokās, zobos, kausos, kamolēns, kamolā kutina kaklu man. Kūstu, kūstu, piekūstu, salūstu un atskārstu, nav vairs zemes baltās tās, nav vairs labāk lupatās. Laužās priedes, laužās spēki, laužās ārās simtiem grēki. Laupa galvu, sirdī pukstus, dvēsele sauc balsī čukstus. Nāc, es tevi dzirdu, redzu, beidz, es taču tevi sēdzu. Tu man dārgi, nāc man līdz, neraudi, tas nepalīdz. Aizlausts. Tūlīt birst pār manu galvu stikla nams. Viss birst, stikli, stiklu naudā grimstu, man nav gaisa. Kur esi? Kur tu atkal mani nometi? Nāc, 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 man vajag tevi, nu pat tagad, nāc. Un vēl viens, un vēl viens. Es gribu tevi pieaugušu, noplēstu no mammas, noplēstu no tēta, jaunu. Notraus mani no mana koka nastas, no manas trindas novāc kaunu. Es gribu tevi pieaugušu, vienreizi mīlu skatījuši manās mājās. Paldies!